Turpinām mūsu piedzīvojumus Jaunsardzē. Un šodien mēs apgūsim Jaunsargu vērtības. Labdien! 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 Ieva! Emils! Es esmu 4. Novada Jaunsargu instruktors, virsēšanas Gunārs Strazniņš. Pagājušajā raidījumā mēs uzvilkām formas, vai tagad mēs varam skaitīties par Jaunsargiem? Vēl ne. Jums jāapgūst ļoti daudz jaunu lietu, bet šodien es jums izstāstīšu par Jaunsargu vērtībām un standartiem. Sāksim ar Jaunsargu vērtībām, lai jūs zinātu, uz ko Jaunsargam ir jābūt gatavam. Tad Jaunsargs pirmā vērtība ir dzimtenes mīlestība. Jaunsargs mīl savu zemi un ir savas zemes patriots. Nākamā vērtība ir cieņa. Jaunsargs ciena pirmkārt sevi, savu ģimeni, cilvēks, kas ir apkārt, un savus draugus, un, protams, savu dzimteni. Nākamā vērtība ir atbildība. Jaunsargs ir atbildīgs gan pret savu valsti, gan savu ģimeni, gan saviem tuvākajiem draugiem un komandas biedriem. Pēdējā vērtība ir uzticība. Jaunsargs ir uzticīgs gan savai ģimenei, gan komandas biedriem, draugiem un, protams, valstī. Nu gan interesanti. Tad sanāk, kad Jaunsargi kopā ir viena liela ģimene. Savā ziņā jā. Mēs esam ļoti draudzīgi un liela komanda. Un neatkarīgi no mūsu nacionalitātes, mēs visi esam ļoti, ļoti draudzīgi. Jo Jaunsardzē iet ne tikai latviešu tautības bērni, bet arī citautību bērni. Izstāstīšu par Jaunsargu standartiem. Pirmais, Jaunsargi ir disciplinēti. Viņi bez ierunām izpilda visus viņam uzdotos uzdevumus. Jaunsargi ir izpalīdzīgi. Viņi vienmēr sniedz atbalstu tiem, kam tas nepieciešams. Skatos, ļoti smuki Jaunsargi soļo, bet drīkstam stāties ierindā. Vēl ne. Šie Jaunsargi jau ir izgājuši teorētisko apmācību, bet jūs vēl ne. Tāpēc pirms stāties ierindā mēs iziesim kopā teorētisko apmācību. Tātad sāksim mēs ar pamatstāju. Ko tas nozīmē? Pamatstāja stājoties ierindā nozīmē, ka papēži ir kopā, purngali ir pavērsti uz āru, rociņas ir šitā kulakos, paņemam, bet nava īkši nav iebāsti iekšā, bet ir šitā. Un gar sāniem, tur, kur jums ir bikšu vīles, jā, pleci uz aizmuguri, galviņu uz augšu, bet nepārspīlējam, uz augšu, un tā saucas pamatstāja. Vai sapratāt, kāda ir pamatstāja? Jā. Ļoti labi. Nākamais mēs pāriesim pie stāvokļa brīvi. Stāvoklis brīvi ir domāts tam, kad karavīram jāstāv ilgāk ierindā, lai viņš varētu nostāvēt. Tad stāvoklis brīvi no ieņemam pamatstāju. Stāvamies pamatstāju, rociņas ir gar sāniem pie bikšvīlēm. Jā. Un, kad komanda brīvi, mēs kreiso kājiņu liekam uz sāniem un rociņas aiz muguru. Tas izskatās šādi. Pamatstāja brīvi. Labā roka ir augšā, kreisā kāja uz sāniem, plecs platumā un kreisā rociņa apņem labo. Un rokas ir uz gurniem. Patrenēsimies brīvi. Kājas ir plecs platumā, tev plecs nav tik plati. Vēl tuvāk, vēl. Jā. Stāties. Pēc komandas brīvi, kad ir komanda stāties, mēs tāpatās pievalkam kreiso kāju klāt un ieņemam pamatstāju. Brīvi. Stāties. Brīvi. Stāties.
pamatstāju un stāvokli brīvi mēs esam iemācījušies. Tagad mums vajadzētu iemācīties pagrieziens uz vietas. Un tos es jums nodemonstrēšu. Ieņemam pamatstāju, lai pagrieziens vietas uz kreiso, uz labo un apkārt griezties notiek no divām komandām. Tātad no sākuma ir priekškomanda, lai jūs paspētu izdomāt, kuru pusi jāgriežās, un tad ir izpildu komanda, kad jūs to veicat. Tātad priekškomanda skanēs tā, uz kreju. Tanī laikā jūs izdomājat, uz kuru pusi ir jāgriežas, un kad atskan komanda so, jūs uz kreisais papēžas labais pungals. So. Skatamies, es jums nodemonstrēšu. Skatieties, pagriežaties pret mani vēlreiz. Tātad, uz kreju, so, viens, divi. Uz kreju, so, viens, divi. Tātad mēs esam apgūvuši tēt. Pagrieziens uz kreiso, uz labo, un beidzamais mums ir palicis apkārt griezties. Parādīšu, kāds izskatīsies. Ieņemam pamatstāju. Pēc komandas apkārt griez. Tā ir priekškomanda, ties ir izpildu komanda. Tātad griežamies vienmēr caur kreiso plecu. Tas izskatās šādi. Apkārt griez. Ties, viens, divi. Un nostājamies atkal papēžīši kopā, pungal izvērst. Apkārt griez. Ties, viens, divi. Atceramies pamatstāju, lēc uz augšu, jūs taču esat jaunsargi. Apkārt griez. Ties. Centies uz papēdīt griezties, jā? Apkārt griez. Ties. Rātīgi. Šajien. Un pirms griezies apkārt. Necenties sevi iegriezt. Stāvi taisni, apkārt griez. Ties, op, divi. Tātad mēs esam iemācījušies pagriezienu uz labo, uz kreiso un apkārt griezties. Bet, lai uzsākt soļot, jums jāmāk to pareizi izdarīt, ko es jums arī nodemonstrēšu. Tātad, lai uzsākt soļošanu, mēs stāvam pamatstājā un būs komanda uz priekšu soļos. Jūs sasverat savu augumu pa 2-3 grādu uz priekšu rociņas gar sāniem un pēc komandas marš vienlaicīgi kreiso kāju, labā roka. Marš un soļojam. Svarīgākais ir sākt ar kreiso kāju. Kāpēc tas vajadzīgs? Lai visa ierinda vienlaicīgi sāk ar vienu kāju un nebūtu tā, ka tu iesi priekšā stāvošam pa kāju. Tagad pamēģināsim. Stāties. Uz kreju. So. Uz priekšu soļos. Sasveram augumiņu, atceramies. Uz priekšu soļos. Marš! Liels, liels jums paldies par šo nodarbību. Bet vai tagad mēs drīkstam pievienoties soļošanā ar jaunsargiem? Jā, priekš pirmās reizes jums sanāca ļoti labi. Bet atceraties, tas tikai ir treniņa pats sākums, vēl ļoti daudz būs jātrenējis. Un pirms stāšanās ierindā gribu novēlēt, lai jūs nepārdzīvojat, ja jums ierindā kaut kas nesanāk, kā šiem jaunsargiem, ar kuriem jūs kopā soļosiet, jo viņi ir ļoti, ļoti daudz jau trenējušies. Stāties ierindā! Ieņem stāvu divi. Pirmās, lai teicā kājas sāniem, to aizturē. Stāties! Līdzināties! Mierā!
Sveicināti, jaunsargi! Es sveiks! Brīvi! Uz la! Ko? Uz krei! Co? Apkārt griez! Ties! Caur kreiso plecu griežamies! Apkārt griez! Ties! Uz priekšu soļos! Var! Labais plecu priekšu!